Re, viss ēters ir te! Namā Lāčplēša ielā 48 Aleksandrs Čaks ar ģimeni dzīvoja no 1937. Līdz 1950. Gadam. Šobrīd vairāk nekā 20 gadus ēkā darbojas Aleksandra Čaka muzejs. Šī ir īpaša māja, pie kuras mēs stāvam, jo šī ir Aleksandra Čaka pēdējā dzīves vieta. Dzejnieka dzimšanas dienā, pēc vecā stila kalendāra šodien, 14. Oktobrī, pie vēsturiskā namu pulcējās Čaka dēļredzes cienītāji, lai pirmie redzētu mākslinieka Aivara Vilipsona veidoto dzejnieka piemiņas izcilni. Tas gan cits ienais. Kurš? Mākslinieks atzīst, ka šoreiz no idejas līdz tās realizācijai nav gājis gludi. Pirms tapa gala variants, Vilipsons pats izbrāķējis divas sava dzejnieku portretu versijas. Pēc teju pusgada domāšanas tapa gala variants bronzā. Kas, sadarbojoties ar māksliniekiem Ivaru Miķelsonu un Kārlu Alaini, tika atliets kādā darbnīcā Pārdaugavā. Tā es vienrīt pamodos, un man bija šitā ideja, ko jūs redzēsiet. Man viņš sapnī nav rādies un teica, beidz Vilipsonu, šito toči, ja? Bet neko viņš neteica, tā kā es domāju, ka viņš diezgan atzinīgi pret šito izturās. Dažreiz ir labi, vai ne, drusku padomāt un drusku pagaidīt, un lai rezultāts būtu pēc iespējas labāks. Šis ir kulminācijas moments mūsu kopdarbā ar mākslinieku. Man ļoti patīk, man liekas, ka ir ļoti mīlīgi un jauki. Nenoliedzam daudz, daudz jaukāk nekā redzēt kārtējo klasisko portretu cilni. Un manuprāt, ir ļoti izdevies darbiņš. Lāčplēša ielas namā pavadītais laiks dzejniekam bijis radošs un piepildīts. Tajā laikā izdots dzejoļu krājums Iedomu spārni un poēma cikla Mūžības skarto pirmā grāmata. Līga Gaigala, Mārtiņš Šaumis un Edgars Bite, Latvijas televīzija.